Latvijas Bankas organizētā starptautiskā konference kopā pulcē ekonomiskās politikas veidotājus, tirgus dalībniekus un zinātniekus, lai pārspriestu atsevišķu valstu pieredzi krīzes pārvarēšanā. Konferences tautsaimniecības pārvalde valsts parāda krīzēm vai Baltijas pieredze var noderēt citiem. Pirmajā daļā eksperti pievērsās jautājumam, kāda bijusi pasaules ekonomiskās krīzes izraisītā politikas reakcija. Latvija padalījās ar savu pieredzi, kādā veidā var no ļoti grūtas situācijas tikt ārā. Eirozonas institūcija pārstāvis šajā gadījumā Likanen kungs, viņš rādīja to, kādā veidā Eirozona plāno tikt ārā. Bet privātais sektors gribēja redzēt, kādā veidā varētu radīt vairāk šo pārliecību. Un viņi grib redzēt ļoti dziļas reformas, viņi grib redzēt, to, ka veidojas arī fiskālā savienība, blakus monetārai savienībai, kas atbilst standarta nosacījumiem. Mēs nevaram pateikt, ka tas vai šis moments būtu kaut kas nepareizs, bet laiks parādīs, cik lielā mērā tas ir īstenojams. Jo, ja labāki likumi un viņu īstenošana dzīvē nostrādā, tad tas varētu būt arī pietiekami tirgiem, bet to patiešām rādīs laiks. Savukārt konferences otrajā daļā atšķirības starp valstīm krīzes laikā vienots risinājums vai individuāli pieeja, zinātnieki analizē un vērtēja Īrijas, Spānijas, Igaunijas un Latvijas pieredzi. Panēļa diskusijas mērķis bija noskaidrot, vai Latvijas piemēru krīzes pārvarēšanā var piemērot citām valstīm. We have had suggestions, for instance, from our colleague from Estonia, speaking about that one thing that Latvia and Estonia have in common, that is the commitment this year that going into the eurozone is sort of a goal that is lying out there in the future that has helped to sort of, shall we say, be a goal for these reforms, to sort of be behind the reforms to be done. But Spain and Italy are already in the eurozone. They cannot set themselves a similar goal. And another issue there could be flexibility of labor markets and of wages, which has certainly been very, very big in both Estonia and in Latvia. But in the southern countries, it is just not the same. So most likely there, the lessons are from Latvia and Estonia that there are not so many lessons that they can actually adapt in the southern countries. Whatever they want to do will most likely have to be different. Konferences dalībnieki bija viens prāts, ka nav viena risinājuma krīzes seku novēršanai, kas derētu visiem.